Re, viss ēters ir te. Grupai Sudden Lights kopā ar Zebreni ir šis tas tapis. Ilze zinās labāk. Vārds tev, Ilze. Jā, labrīt, kolēģi. Šorīt pie mums ir ieradusies grupa Sudden Lights un arī mūziķis Zebrene, un viņiem tātad ir radīts jauns kopdarbs. Pasaule trīc, tā saucās jaunā dziesma, un kas tad ir vārdu autors? Nu, es arī esmu Zebrene. Un kā šī dziesma atnāca pie tevis, vai tapšanas process bija ilgs? Nē, dziesma diezgan viegli pati ieradās, neaicināta, vērojot pasaules haosu apkārt. Tā tas arī atnāca. Un kā tad jūs viens otru atradāt? Jo, kā mēs zinām, tev sadarbības ir ar diezgan daudz citiem mūziķiem, bet kā tu nonāci līdz Sudden Lights? Nu, nekas jau daudz vairs pāri nav palicis, ko izvēlēties, un tur bija tāda, nu, gribējās lielāku baru apkārt un gribējās dzīvāku skaņu, un Sudden Lights bija kā naglai pa galvu. Un vēl par dziesmas videoklipu, varbūt jūs varat sīkāk pastāstīt to, un vai jūsu tarpiem ir kaut kāda saistība ar videoklipu un dziesmu? Jā, nu, šī dziesma kaut kādā ziņā savelk paralēles starp to, kā mēs bērnībā mēdzām spēlēt kariņos un ar tiem pasaules notikumiem. Un jā, tas dziesmas message bija par to, lai tie kariņi paliek maziem puikām rotaļāties, un tad mamma viņus pasauc uz vakariņām. Un tad, nu, mēs arī kaut kādā ziņā piepildījām savu bērnības sapni, ietērpāmies šajos brīnišķīgajos indiāņu tērpos un izspēlējām šo te spēli. Labi, es nelikšu nevienam vairs ilgi gaidīt, un tad arī baudām jūsu jauno dziesmu. Trīc, visa pasaule trīc, brālītē mies, šodien nolaupīts. Trīc, visa pasaule trīc, brālītē mies, šodien Paštaisīts sloks, katram trīs bultas, visaugstākais koks un slepenas būdas. Mēs bijām tīri no rotas, mēs bijām tie, kas nepadodas. Bet, kad virtuves lokā gaismā, Trīts, visa pasaule trīts, brālītājies, šo to laupīts. Trīts, visa pasaule trīts, brālītājies, šo to laupīts. Šis ir tas koks, kur apslēptas bultas, atmiņa saulē. Bijām tie no rotas, mēs bijām tie, kas nepadodas. Bet, kad virtuves lokā gaismā iemītās, tad kaujas norimstās. Trīc, visā pasaule trīc, brālītai mies, šodien nolaukās. Pasaule trīc, brālītai mies, šodien Pasaule trīc, brālītai mies, šodien nolaupīts. Trīc, visa pasaule trīc, brālītai mies, šodien nolaupīts.
pasaule trīts. Brālītei miers šonak nolaupīts. Paldies, ļoti skaisti, un es ceru, ka šī sadarbība jums nebeigsies tikai ar šo dziesmu, un ka jūs sastrādāsieties arī tālākā nākotnē. Ļoti, ļoti, ļoti.